Re, viss ēters ir te! Ārstu trūkums novedis pie situācijas, ka pēcpusdienā un naktī specifiskus insulta pacientus var izglābt tikai Stradiņa slimnīcā. Lai gan invazīvās radioloģijas aparatūra pieejama arī Rīgas Austrumu slimnīcā, tur vienīgi stabilizē pacienta stāvokli un pārved uz Daugavas otru pusi. Risinājums problēmai nebūs ātrs. Mediķi, kuri varētu nodrošināt dežūras diennakti, mācības beigs pēc 2 gadiem. Turpināja Kīnce. Išēmisks insults ir bieža saslimšana un agrāk arī bija bieži nāves cēlonis. Nu vairs nē. Zāles un zināšanas ļauj pacientu glābt gan no nāves, gan invaliditātes. Pārsvarā asinsvedos radušos trombus šķīdina ar zālēm un to dara visās slimnīcās, kur ir insulta vienības. Taču sevišķi smagos gadījumos, ja ir nosprostota liela smadzeņu artērija, trombu no galvas smadzenēm izņem ar īpašu metodi – trombektomiju. To veic invazīvie radiologi caur asinsvadiem ar īpašu ierīci iekļūstot asinsritē. Ļoti daudz izšķir laiks. Jo ātrāk mēs to daram, jo tas ir labāk. Tieši tāpēc Stradiņos trombektomijas veids diennakti un 7 dienas nedēļā, apmaksājot speciālistu mājas dežūras. Taču otrā Rīgas slimnīcā, kur ir valstī lielākā insulta vienība, invazīvie radiologi darbu beidz pēcpusdienā. Kas attiecās uz lielo asinsvadu nosprostojumu un mehānisku trombu, evakuāciju, to mēs nodrošinām ikdienā darba laikā no 8 līdz 4. Praktiski tas nozīmē, ka pacientu ar smagu insultu, kam jāveic trombektomija, vakaros, naktīs un svētkos caur Rīgai un sastrēgumiem ved uz Pārdaugavu. Protams, mēs to darām un mēs to varam darīt, bet jārēķinās ar to, ka tas, protams, ir papildus sloks mūsu personālam, tas ir papildus sloks neiroloģijas klīnikai, tas ir jautājums par pacientu izvietošanu, par gultām. Pērnta veikts vairāk nekā 100 trombektomijas, Gaiļezerā 35. Parasti nedēļā vienu pacientu no Gaiļezera pārved uz Stradiņiem, lai veiktu trombu izņemšanu. Mēs nevaram nodrošināt trombektomijas katrā lauku slimnīcā, bet mēs varam droši vien domāt par to, ka trombektomijas ir nepieciešams, un tās ir jāveic 2 lielās universitātes slimnīcās. Stradiņu kolēģim pilnībā piekrīt Gaiļas ar insultu vienības vadītājs. Protams, ka būtu ideāli, ja veiktu diennakti abās slimnīcās, tas būtu ļoti, ļoti labi. Uz to arī es domāju, ka ir jāiet, jo, kā jau iepriekš, mēs arī esam kolēģiem runājuši, varbūt viena slimnīca universitātes varētu ņemt tuvākos reģionus un veikt trombektomijas no tuvākiem reģioniem, respektīvi no otra Daugavas krasta veikt trombektomijas. Bet, lai tās veiktu, ir vajadzīgi speciālistu. Speciālistu piesaiste, arī apmācība aizņem zināmu laiku. Gaiļezerā ir 2 šādi speciālisti un 2 vakānces. Uz tām pieteicies radiologs no Lietuvas un no Irānas. Nevienu ne otru nevar pieņemt darbā, jo viņi nezina latviešu valodu. Slimnīcā cer, ka varbūt dažās specialitātēs, piemēram, invazīvajā radioloģijā, varētu pieļaut izņēmumu un ļaut strādāt ārstiem, kuri perfekti runā angļu, ne valsts valodā. Es nedomāju, ka visiem ārstiem. Ja, kur ir tiešā saskarsmē ar pacientu, nedrīkstētu aizmirst latviešu valodu. Bet tur, kur ir šīs augstās tehnoloģijas un ārsts strādā komandā ar citiem ārstiem, noteikti būtu iespējams. Arī 2 jaunie ārsti solījuši strādāt Gaiļezerā, taču viņiem invazīvā radiologa rezidentūra ilgs vēl 2 gadus. Aiki Inciņas Graudiņš, Latvijas televīzija.